Tikmēr ekonomikas ministrija atkārtot cenšas panākt atbalstu iecerēju, kas paredz, ka potenciālās teritorijas vēja parkiem Baltijas jūrā pēta nevis privātie komersanti, bet gan valstī piedarošie augstsprieguma tīkli. Šādu ieceļu ministrija virzīja jau pagājušo gadu, bet saņēma visai asas iebildes no sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas, kas nebija mierā, ka izpētes izmaksas caur elektroenerģijas tarifu nāktos sekt patērētājiem. Nedaudz vairāk kā pusgads pagājis, un ministrija izstrādājusi grozījumus elektroenerģijas tirgus likumā, tomēr uzliekot augstsprieguma tīkliem par pienākumu šādu izpēti veikt, un atkārtot, regulātors nav gatavs šos grozījumus saskaņot, jo ministrija tā arī nav novērsusi risku, ka palielināsies tarifs, ko maksās gala patērētājs, jeb katrs no mums. Grozījums elektroenerģijas tirgus likumā valsts sekretāru sanāksmē izsludināts janvāra vidū. Tas nepieciešams, lai ar likumu valstī piedrošajiem Latvenergo koncernā ietilpstošajiem augstsprieguma tīkliem uzliktu par pienākumu izpētīt arī jūras teritoriju un apzināt iespējamās vietas, kas piemērotas vēja parku būvniecībai. Šāda ideja ministrija jau virzīja pagājušā gada vidū, taču nesekmīgi, jo saņēma asas iebildes. Mana pārliecība ir, ka ir vajadzīgs viens neatkarīgs un uzticams pētījums, uz kuru pamatojoties tad varētu izsolīt šīs te darbošanās tiesības attiecīgā stingri noteiktā laukumā uz noteiktiem nosacījumiem. Ministrija šādi iecerējusi pamazām sakārtot spēles noteikumus tiem, kuri grib jūrā būvēt vēja parkus. Savulaik ar ministru kabineta lēmumu pie tiesībām attīstīt vēja parkus jūrā bija tikuši Baltic Wind Park un JK Energy, kuri plāna visai ambiciozi, saražot vairāk nekā gigavatu enerģijas. To lai gan nebija skaidru noteikumu, kā organizē un izsniedz atļaujas vēja ķeršanai jūrā. Abu uzņēmēji pirms gada tautas vārdiem runājot saņēma kurvīti un šobrīd tiesājas par nepieciešamajām atļaujām. Ministrija sola, pēc tam, kad augstsprieguma tīkla būs jūra izpētījuši, tiks rīkots konkurss un par tiesībām uz iespējamajiem vēja parku laukiem varēs cīnīties arī minētie uzņēmēji. Tur ir bijusi līdz šim pretrunas un nepilnības, tās ir izraisījušas dažādas tiesvedības. Un lielā mērā tieši šis regulējums skaidrības trūkums ir liedzis attīstīties gan esošiem projektiem, gan uzsākt jaunas. Un, manuprāt, no šīs situācijas cietē ir visi. Šobrīd gan rādās, ka ministrijas plāni tik viegli neīstenosies. Tāpat kā pagājušo gadu arī šobrīd izpētes uzticēšana augstsprieguma tīkliem neatbalsta ne vēja asociācija, ne arī sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Līdz šim minētas dažādas summas no 2 miljoniem līdz pat 20 miljoniem latu, kas par šādu izpēti būtu jāmaksā. Un regulātors pažīst, ka šī nauda uzgultos uz gala patērētāju pleciem, proti atkal pieaugtu elektroenerģijas tarifs. Ja valsts uztraucās par to, ka šis pētījuma rezultāts ir vajadzīgs kā valsts īpašums, nevis lai kāda konkrēta kompānija pēta, kurai ir īpašums uz šo izpēti, tad lai valsts arī atrod ceļu, kā tas tiek finansēts. Un ja valsts nodrošina finansējumu, nu tad pārvads tīkli var arī to pētīt. Bet ja šis finansējums netiek nodrošināts, bet cer to ielikt tarifā, tad mēs, protams, uzskatām, ka tas ir pilnīgi nepamatots. Šobrīd gan nav konkrēti aplēši, cik liela varētu būt ietekme uz tarifu. Ekonomikas ministrs gan nenoliedz, ka tāda varētu būt. Tas gan, viņaprāt, nav iemesls, lai jūras teritorijas pētīšanu valstī piedrošajam uzņēmumam tomēr neusticē. Es šobrīd neuzskatu, ka tie izdevumi būtu tik būtiski, ka tie varētu kaut kā būtiski ietekmēt tarifus. Nu, tā pašā laikā, protams, ka energo kompānija dažādu šo te, nu, koncernu sastāvdaļu vai energo uzņēmumu izdevumu struktūru, protams, atspoguļos arī tarifu struktūrā, bet man nav iemesli uzskatīt, ka šis izmaiņas būtu tāds, ko varētu sajust. Saprotam, arī privāto uzņēmēju vēlmi jūras laukus pētīt pašiem, jo tādajādi iespējams ielikt kāju durvīs un tikt jau piedrošākas garantijas arī turpmākām atļaujām būvēt vēja parkus. Tā teritorija, kur izpētīs, būs 1500 kvadrātkilometri. Un viena maz stūrī 30 kvadrātkilometri atļaus tad tur. Nu, kāpēc jāpēt kaut kāds milzu gabals, bet tam nezin, ko tur pētīt. Ja? Kāpēc jāpēc tās milzu gavas, lai man stūrīti iedot? Tas tāpēc, ka es uzvērtu visu pļauju, nestādītu vien gurķi tur stūrīti. Tas pats.
Bet ķerti gribētāji pārstāvji arī norāda, ka Latvijas likumdošana šobrīd augstsprieguma tīkliem nemaz neļauj veikt pētījumus jūrā. Un pastāvot risks, ka par izpēti nāksies maksāt divreiz, jo privātajiem uzņēmējiem pētījumi nepieciešami, lai noskaidrot, vai konkrētajā vietā ir nepieciešamais vējš un apstākļi konkrētām turbīnām. Bet kādā? Šādas informācijas valstī jau nav. Ja mēs veicam izpēti, kuras rezultātā mēs apzinām tikai teorētiski iespējamas vietas, uz teorētiski izdomātu izejas datu pamata, tad vai tiešām šī valsts ir tik bagāta, lai atļautos apmaksāt vairākus miljonus par šādu teorētisku pētījumu? Iespējams, sāls daudzajos strīdos slēpjas gan tajā, ka darījumos, kas saistīti ar zaļo enerģiju, līdz šim bijuši iesaistīts neviens vien ar politisko virtuvu saistīts uzņēmējs. Nevēl savulaik radās teiciens, ka katram premjeram pa vēju stacijai un mazajam Hesam. Gan jau, ka tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc ar zināmām aizdomām uz vēja parku būvēt gribētājiem raugās arī šobrīd. Mūsu valsts ir tā izbaidījusi, tur kad 4-5 lielus. 100 miljonu lielus investors ar šo nenoteiktību, kas pēdējos piecos gados veidos, tad to dod to kvotu, tad ņem apakaļ, tu nosaka noteikumus, kā nosaka kvotu, kam tev viņa padala, cik tu tas maksā apakaļ, cik tu melnais tirgus strādā pa apakšu, cik ņem uz roku to sauktot navari, ja? Tik visi zināms, mūsu valstī nekam nenoslēps. Baltic Wind Park iepriekš pieļāva, ka varētu arī iesniegt prasību par zaudējumu atlīdzināšanu, piesaucot pat miljonu zlotu apmēru. Šāda prasība tiesā gan pagaidām nav nonākusi. Uzņēmumu pārstāvji gan saka, tikai pagaidām tā nav tiesā nonākusi. Piebildīšu, ka jūrā vēja parkus mēs tik drīz gan neieraudzīsim. Ekonomikas ministrijas vienu no iecerēm arī paredz, ka augstsprieguma tīkli jūru pētīt varētu par Eiropas fondu līdzekļiem. Tas gan nozīmē, ka to darīt ir iespējams tikai nākamajā plānošanas periodā, kas sāks no 2014. Gada. Un tas arī ir brīdis, kad reāli varētu sākt vien izpētes darbus. Cik ilgu laiku tie prasīs, šobrīd nav zināms.